Pēc jauniešu iniciatīvas ar novada pašvaldības atbalstu Madonas karjeru ūdenskrātuvē izveidots veikparks. Kā stāsta idejas ģenerators Dāvis Ivanovs, šī ideja auklēta jau kopš 2013. Gada un šovasar, pateicoties lauku atbalsta dienesta līderu programmai, veiksmīgi arī realizējusies. Projekts tapis ar Eiropas atbalstu, ar domes atbalstu, vietēju uzņēmumu kā ANC atbalstu. Protams, manu līdzfinansējumu. Ir vēl iesaistījušies citi cilvēki, kas arī grib piepalīdzēt, jo šis projekts nav kā baigais uzņēmums, tas vairāk kā tāds, lai ir jauniešiem ko darīt. Būtu man, būtu es vidusskolnieks, es te 100% atrastos tagad. Latvijā veikparki parādījās salīdzinoši nesen, taču to izaugsme un cilvēku interese par veikbordu ievērojami pieauga ar katru jauno sezonu. Tas vērojams arī Madonā, pat neraugoties uz to, ka oficiālā veikparka atklāšana vēl pat nav notikusi. Madoniešiem es uzskatu vispār perfekti ir paveicies, ka tik tu pilsētai no centriņa atbrauc, atnāc vienalga atminies un viss tu esi klāt. Kas varētu būt jūs tā kā pastāvīgais klients? Ja, kas jaunieši pārsvarā, tiem jau patīk, tiem, kam patīk ar snowboardu braukt ziemā, tie brauc ar veikbordu vasarā. Tas ir vienkāršāk pat nekā snowboardu braukāt. Un nav arī tā, ka viņš nebūtu pieejams. Nu, tā cenas arī tāds adekvātas tam pasākumam. Arī mūsu viesošanās brīdī veikparkā interesentu netrūkst, un lielākoties visi no braukgribētājiem šo ūdensporta veidu izmēģina pirmo reizi. Riktīgi kaifo! Tiešām, nu, pils ir deguns arī, bet piecēlos ar pirmo reizi, un tas bija to vērts. Trīs apļumi mierā un braukšu vēl. Bet ir vajadzīgas kaut kādas iepriekšēja pieredze, kaut kādas prasmes? Es domāju, ka baigi nē. Es, nu, pirmo reizi ar šito, un uzreiz piecēlos, tas bija kosmos. Tiešām kosmos. Šobrīd trasē uzstādītas divas peldošās konstrukcijas kīkeri, kas dod iespēju mācīties un izpildīt interesantākus un dinamiskākus trikus. Savukārt braucienu pa ūdens virsmu nodrošina lineāra 200 metrus gara trošu sistēma, kas nostiprināta 8 metrus virs ūdens. Lai arī brauciens ir gana ekstremāls, tas neesot bīstams un, kā skaidro veikbordisti, pat salīdzinoši drošāks par tehniski līdzīgo slēpošanu ziemā. Tur kritieni salīdzinoši stipri sāpīgāki. Pat nav, nevar salīdzināt, te ūdenī mīksti nokrīt, tev vēl ir veste virsa, ķivere, viss nokrīti. Vienīgais, ka tu vari sarīties drusku ūdeni, ja nu nemāki izpūst, viņu var muti vaļā piezmējā. Bet salīdzinoši es uzskatu, ka viņš nav bīstams, ir cevišķi iesākumā, bet tie, kas jau ir profiņi, tiem jau vairs tas neinteresē. Un tiesa arī Rainers šodien brauc pirmo reizi un pēc brauciena apliecina iepriekš dzirdēto. Es jau pieredzēju kalnā, es snowboardēli. Šeit pirmo reizi ūdens bija ļoti patīkami, tiešām var izbaudīt forši, ātrums, vējš. Bija arī kritieni, bet nu tā, tiešām ļoti labi. Bet bailes nebija? No sākuma bija tā, bet nu beigās jau bija pieredumi, viss bija forši. Iesaku lielākā, lieliskākā atpūta, ko izbaudīt vasaras siltajā laikā. Gan atvēsināties, gan arī adrenalīns. Ideāli. Nozīmīgi, ka līdz ar jaunas aktīvās atpūtas iespēju madoniešiem radītas arī divas sezonas darba vietas un sakopta vēl viena vieta pilsētā.